Tā. Krievu. Mēs vienkārši mēģināsim vienu disku pārpītīt lielāku. Nu, resize disk. Disku til. 2008. Gads. Vai mēs pavispār to varam izdarīt? Mēs redzam disku til programmu. Viss krieva lodā. Vismaz man šajā gadījumā ir es laikam šito uzspiedīšu. Es bit disk nerazdīla. Mēs ejam iekšā un iekšā kā mums iekšā sistēma. Jā. Sistēmas mēģināšu te uztaisīt. Un kā viņi tur iekšā? Nu kā, kur te ir? Tā. Windows. Kaut 4 GB. Fēlēsīt, mēs dos. Nu, mēs dos vienkārši. Lai es varu kaut ko pēc tam. Četri kikipēti, ilgsim. Četri. Četri. KB. Tā, viņš to dara. Nu tā, apmēram. Un tā ir 32 GB flaška, ka viņa ir. Tā ir 32 GB flaška. Ai, neudalos. Nesanāca. Nesanāca. Sistēma. Es jau bēršu tādu piņusim. 16 GB piņus paliet. 16 kamats. GB.
Nu, tagad. Tikai mēģinās. Mēģinās to iekšā. Redzēs, vai sanāks, vai nesanāks. Un viņi vienkārši bija jau iekopējis 4 gigabaitu. Mēģināja viņus palielināt. Kad tagad liela taisās, mēģinās viņus palielināt. Tā vajadzētu iet mājās, vajadzētu iet kaut kur pabraukāt rītiem. Labi, es iebraukt pabraukāt rītiem. Gan jau viss šis noformatiesies. Atstāšu viņu te. Nu, piemēram, tā stāja sistēma. Es nezinu, es piemēram citu nezinu, kā varētu. Laikums sanāca. Un šito mēs, viņa brīvā, tagad pusdisks. Mēs viņu kā mēs ieliksim nu tur 13 gigabaitu labai es mēģināšu pēc tam ielikt fotoaparātā jo es gribu uzreiz fotoaparātā nofočēt kaut ko nofilmēt un uzreiz apstrādāt es vienkārši nezinu, vai tas mums sanāks gigabēt. Mēģinās to darīt. Īstenībā katra operācija atsevišķētājs. Tev uzreiz nevar paņemt tur izbīdīt, noformatēt nevarēs. Jātājs viena operācija izdara, pēc tam nākamā operācija. Nu, tā pišķi īstenībā normāla situācija. Un te būs sistēma, tur būs 14 gigabaitu, var teikt. Spēlēdzēja var rakstīt par 14 gigabaitu. Nu, labi, nekas. 13 gigabaitu, reāli 13 gigabaitu ir būs. Un es tad mēģināšu viņu ielikt fotoprātā un pastīties, kā viņi uzdās tā flaška. Vai viņi tur, jo viņi to Macintosh formātu neredzēs, Macintosh, bet tos FAT files viņš varētu labi redzēt. Un varētu, ko varētu, vienkārši dokumentus pārkapēt un tomlīdzīgi, ja kaut ko vajag, nu, viņa, man vajadzēs mikropēt citā datorā, lai es man vienkārši ir kāda faila sistēma, lai es varu tikt pie failiem klāt. Labi. Es domāju, ka tas sanāks.